šovakar raidījumā. Sniega dēļ apgrūtināti braukšanas apstākļi. Līvānos atklāja Brīvdabas pastaigu taku. Svētdienas 11. Decembra vakarā un naktī uz 12. Decembri visā Latvijā plosījās spēcīgs sniegputenis. Biezās sniega segas un stiprā vēja radīto sniega sanusumu dēļ daudzviet valstī ir īpaši apgrūtināti braukšanas apstākļi. Arī Jēkabpils novadā daļa autoceļu posmu ir grūti izbraucami vai pat neizbraucami. Sniegoto un slideno ceļu dēļ pirmdienas 12. Decembra rītā līdz galam netika izpildīti vairāki autobusu reisi Jēkabpils novadā. Sijā Tukuma auto informē, ka tikai daļēja reisu izpilde bija iespējama maršrutā Jēkabpils – Sēlpils, Jēkabpils – Cukuriņi, Jēkabpils – Vīpe, Aknīste – Mežgale un citos maršrutos. Pasažieru pārvadātājs skaidro, ka gadījumos, ja autobuss vairs nespēja turpināt ceļu, autobusā esošie pasažieri vai nu tiek vesti atpakaļ uz reisa sākumpunktu, vai nu izlaisti ārā, ja viņiem ir iespēja citā veidā nokļūt vēlamajā galamērķī. Apgrūtināta pārvietošanās ir arī citu pakalpojumu sniedzējiem. Latvijas pasts informē, ka daudzviet pasta darbinieki nespēja piekļūt pastkastītēm, tādēļ pasta sūtījumu piegāde var būtiski kavēties. Autoceļu uzturētāji veic ceļu tīrīšanu un kaisīšanu savu iespēju robežās, bet jārēķinās ar apgrūtinātiem braukšanas apstākļiem. Uzturēšanas darbi tiek veikti prioritārā kārtībā. Sākumā strādājot uz galvenās nozīmes autoceļiem, pēc tam uz reģionālās un tikai tad uz vietējās nozīmes autoceļiem. Tiek atgādināts, ka ceļi ar grants segumu ziemā tiek uzturēti ar piebraukta sniega kārtu. Arī Jēkabpils pilsētā ielu un ietju tīrīšanā iesaistīti visi iespējamie resursi, bet autovadītājiem jārēķinās, ka mazākas nozīmes ielas var būt neizbraucamas. Tāpat ir grūtības iztīrīt stāvlaukumus, jo tajos novietotas automašīnas. Autovadītāji aicināti izvērtēt braucienu nepieciešamību un ieplānot papildu laiku ceļā. Tāpat jāizvēlas apstākļiem atbilstošs braukšanas ātrums un jāievēro lielāka distance no citiem transportlīdzekļiem. Grīvas aktīvās atpūtas parkā ar lentes griešanu atklāta jauna pastaigu taka. Ideja par takas nepieciešamību radās Līvānu novada kultūras turisma un sporta pārvaldes sporta organizatorei Mārītei Vilcānei. Redzot to, ka šeit mežā cilvēki staigāja tikai izmantojot šo te grīves īsto trasīti, gribēja trasi pagarināt, jo cilvēki staigāja līdz stundai garus gabalus. Pirms trases izmēģināšanas Līvānu novada kultūras, turisma un sporta pārvalde pateicās ikvienam, kas bija ieguldījis darbu trases izveidē. Projektu Ja tu dari, tad tu vari īstenoja iniciatīvas grupa kopā, un projektu atbalstīja Līvānu novada pašvaldība un Vidus Latgales pārnovadu fonds. Projektā nostrādātas vairāk nekā 270 stundas, tika izzāģēti krūmi, pļauta zāle, izveidots trases marķējums, izvietoti informatīvie stendi. Marķēšana galvenais ir sagatavot visus tos materiālus, krāsas un lentas un stabus. Koka darbi pārsvarā, tie galvenieka darbi, nu, var teikt, bija diezgan daudzi. Ir bijušas piecas talkas, šeit ir palīdzējuši vairāk kā 20 cilvēki šīs te trases tapšanā. Trases tapšanas process nav bijis viegls, jo ir bijis arī tā, ka daudz bija jāmācās, jālasa literatūra, kā pareizi sazīmēt šīs te zīmes un kādu tehnoloģiju pielietot. Un jo vairāk strādājām, jo vairāk gribējās arī izdarīt. Sākotnēji bija trase plānota tikai viena, bet tad redzējām, ka apstākļi atļauj un arī atļauj šīs te meža takas un taciņas arī izveidojam otru trasi. Tātad mazākais aplis ir 5,6 km, bet garākais 6,6. Pēc svinīgās daļas jaunieši, projekta dalībnieki un citi interesenti devās izmēģinājuma pārgājienā. Brīvdabas pastaigu takas sākums ir pie automašīnu stāvvietas, tā ved gan pasošo daudzfunkcionālo trasi, gan pa citiem grīvas meža ceļiem un takām. Beigās trase atgriežas atpakaļ sākuma teritorijā. Taka ir marķēta ar 129 zaļi-baltām atzīmēm pie kokiem un speciāli iedzītiem mietiņiem.
Mēs bijām ar jauniešiem izgājuši trasi jau kādu mēnesi atpakaļ, pirms sniega, teiksim, tādā testa gājienā. Un atsauksmes bija ļoti labas. Jaunieši bija stāvā sajūsmā. Skaisti skati, ērti. Arī tādi challenge nedaudz, jā, tādas izaicinājumas, var teikt. Kritieni nedaudz arī bija, bet tas piederas pie lietas. Brīvdabas pastaigu taka Grīvas mežā ir pirmā trase Līvānu novadā, kas tuvākajā laikā būs ierakstīta Mamma daba dabas taku reģistrā. Trasi var izmantot gan pastaigām, gan nūjošanai, skriešanai un velobraukšanai. Tā sniedz iespēju ne tikai pavadīt laiku aktīvā kustībā, bet arī vērot dabu. Aizkroklē likumsargi konstatējuši vairākus ceļu satiksmes noteikumu pārkāpumus. Kāds vīrietis vadot automašīnu Mercedes-Benz apzināti radīja sānslīdi vietā, kur iespējama satiksme. Par agresīvu braukšanu sākts administratīvā pārkāpuma process un vīrietim piemērots naudas sods 70 eiro. Tāpat aizkroklē apturēts BMW vadītājs, kura automašīnas riepas neatbilda noteikumiem. Protektora dziļums bija tikai 1,24 mm. Uzsākts administratīvā pārkāpuma process. Likumsargi atgādina, ka par braukšanu ar tādu auto, kam riepu protektora dziļums neatbilst noteikumiem, autovadītājiem var piemērot brīdinājumu vai naudas sodu līdz 55 eiro, savukārt juridiskai personai, kas atbildīga par transporta līdzekļa eksploatāciju, naudas sods var sasniegt 700 eiro. Jēkabpils novada pašvaldība no 1. Oktobra līdz 7. decembrim ir saņēmusi 7521 iesniegumu energoresursu atbalstam. Visvairāk iesniegumu, 7329, ir par atbalstu malkas iegādei bez maksājuma dokumenta. Atbalsta saņemšanai par malkas iegādi ar maksājuma dokumentu ir iesniegti 45 pieteikumi, par granulu un brikašu iegādi 131 iesniegums, savukārt par elektroenerģiju 16 iesniegumi. Līdz 7. decembrim iedzīvotājiem izmaksāti kopumā 407,3 tūkstoši eiro. Vairums mājasaimniecību saņēma 60 eiro par malkas iegādi bez maksājuma dokumenta. Pašvaldībā atgādina, ka iesniegumu izvērtēšanas process var aizņemt līdz 30 darba dienām. Uz 7. decembri vietvarā vērtēšanas procesā bija 560 iesniegumi. Trīs Jēkabpils novada sportisti saņēmuši Latvijas sporta veterānu senioru savienības 2022. Gada apbalvojumus. Normunds Ivzāns par izciliem sasniegumiem soļošanā starptautiskā arēnā tika apbalvots ar apbalvojuma sporta slava trešās pakāpes bronzas medaļu. Savukārt goda zīmi saņēma Anatolijs Macuks, kurš piedalījās pasaules čempionātā dzelzs vīrs Havaju salās, kā arī Aivars Bondars, kurš pieveica 246 km garu ultramaratonu no Atēnām līdz Spartai. Labrīt, cienījamie skatītāji! Pirmdienas rīts, sniegots rīts. Šorīt visi rakās ārā no savām mājām un pagalmiem. Un arī sniega tīrīšanas dienesti pilsētā strādā jau no 4 rītā, bet sniega apjoms ir ļoti liels. Un tā notīrīšanai, protams, ir vajadzīgs laiks, bet mēs arī sekojam līdz, skatāmies, lai būtu prioritāri iztīrīts tās vietas, kur ir lielākā intensitāte arī no rītiem. Tā kā, protams, paldies cilvēkiem par izpratni. Aicinu arī ievērot tos paziņojumus, kad lūdzam no pagalmiem izdzīt ārā mašīnas, lai varētu iztīrīt no sniega iekšpagalmus, jo tā arī ir viena milzīga problēma, tāpēc, ka tiešām transporta ir daudz, viņš kaut kur ir jātur, un pie daudzdzīvokļu mājām ir šīs stāvvietas pilnas, līdz ar to sniega tīrītāji nevar iztīrīt arī dienas laikā, tā kā, ja ir iespēja, tad izdzenām ārā šīs mašīnas pārvietojumu uz citām vietām. Un, kas attiecās uz lauka teritorijām, tad iepirkuma ceļā mēs esam noslēguši līgumu ar uzņēmēju, kas veic šos te ceļu tīrīšanas darbus. Sekojam līdz arī viņiem, kā viņiem veicās. Protams, arī tas prasa laiku, kamēr iztīra pirmajā snikšanas reizē arī pagāja. Zināms laiks, teiksim, dienas, kad iztīrīti tika visi pieci pagasti, bet tīrīšanas darbi notiek. Protams, ja kaut kur kaut kas ir aizmirsts, nav izdarīts,
izdarīt, tad aicinām zvanīt pašvaldībai. Mēs tiešām arī sekojam līdz. Sniega tīrītāji regulāri informē ar aplikāciju palīdzību, kuri ceļi ir iztīrīti, uz kuriem atrodas tehnika. Bet, nu, protams, vienmēr var labāk, tā kā jāsako līdzi, bet nu, es tiešām saku paldies arī par šo te sapratni šajā lielajā snikšanas laikā. Šajā nedēļā sola vēl augstu laiku, nākamnedēļa atkusni, tā kā skatīsimies arī tālāk, kāda būs situācija. Tālāk gribu atgādināt, ka joprojām mums notiek pieteikšanās un pieteikšana kandidātu pieteikšanā lielajai sporta balvai. Tā ka Līvā novads ir tāds liels sportists novads, aktīvs sportists novads, to pierādīja arī aizvadītajā nedēļas nogalē Latvijas sporta veterānu savienības apbalvošanas pasākums Rīgā, kur novada kopvērtējumā Līvā novads ir ieguvis 4. Vietu pa visiem gada rezultātiem visās sacensībās. Un nākamajā gadā notiks jau 60. Tātad spēles, kas ir arī jubilejas gads, un iespējams tās notiks tieši mūsu novadā, tā ka mēs esam aktīvs sporta novads. Un arī šobrīd aicinām iedzīvotājs pieteikt gan gada cilvēku sporta, gan arī labāko sporta komandu. Un apbalvošana, kā vienmēr, notiek janvārī, tā kā arī nebūs šis gads izņēmums. Tālāk, runājot par balsojumiem, ik gadu Sabiedrības integrācijas fonds aicina balsot par ģimenei draudzīgāko pašvaldību, un mēs viennozīmīgi arī esam viena no šādām pašvaldībām. Es mēģināju savilkt tos galus, ko tad Līvāna novads atbalsta, kādā veidā ģimenes, un mums ir gan progresīvais bērnu piedzimšanas pabalsts, kad lielāks pabalsts ir tieši tiem, kam ir 3 bērni un vairāk ģimenes bērnam piedzimstot, tāpat joprojām arī brīvpusdienu atbalsts, kas ir, es domāju, ļoti ievērojama naudas summa, jo to jutām Covid laikā, kad bērni negāja un neēda skolā, tad šis te brīvpusdienu atbalsts ir svarīgs, un tās ir no 5 un 6 gadu vecuma, kad sākas obligāta apmācība līdz pat 12. Klasē. Tāpat arī pulciņu nodarbības mums ir par brīvu un sporta skola, par kuru vecākiem nav jāmaksā. Un ļoti labi ir tas, ka mums ir arī Līvānos baseins, kur ir iespēja ģimenēm ar atlaidēm peldēties, un savukārt bērniem no skolām tur notiek apmācība par brīvu gan peldēšanā, gan arī no lauku skolām mēs atvedam bērnus, lai viņi iemācītos droši būt uz ūdens. Un runājot par lauku bērniem, arī šeit ir atbalsts ģimenēm, jo kompensējam transporta izdevumus uz mūzikas un mākslas skolu, uz sporta skolu, lai neviens bērns nebūtu apdalīts tikai tāpēc, ka viņš dzīvo kaut kur attālākā mūsu novada teritorijā. Tā kā arī tas ir atbalsts ģimenēm. Un, protams, arī bērndārzā vietas ikvienam bērnam mūsu novadā mēs laipni gaidam dzīvot tos, kas ir ģimenes ar bērniem, jo šeit vienmēr būs vieta pašvaldības bērndārzā jūsu bērnam. Un arī jaunajām ģimenēm mēs dzīvokļus piešķiram īres tiesības, tā ka tā ir iespēja un bonus, ko es šobrīd varbūt vairāk stāstu, lai arī piesaistītu Līvāniem jaunus iedzīvotājus, kas, protams, ļoti svarīgi. Tā kā mēs atbalstam ģimenes visos veidos. Un šobrīd, gaidot Ziemassvētkus, ir arī pabalsts daudz bērnu ģimenēm pabalsts ir sākot mācību gadu, bet šobrīd ir visiem bērniem Ziemassvētku saldumu paciņu atbalsts, un vai nu bērnam ir bērndārzā vai skolā šī saldumu paciņa, bet ja jūsu bērniņš ir pirmsskolas vecumā un neapmeklē bērndārzu, tad tieši šonedēļ es aicinu vēl, jūs varat pagūt pieteikties pašvaldības dāvaniņai arī šai te saldumu paciņai Ziemassvētkos. Tā kā ir iemesls, kāpēc Līvāniem būt ģimenei draudzīgākai pašvaldībai, un šis konkurss nav vienkāršs, tur ir arī ļoti labs balvu fonds. Tā kā, ja mēs kopā visi saņemamies, balsojam, tad arī varam savai novadam, savai pilsētai iebalsot arī krietni labu balvu, lai izdarītu kaut ko tieši bērniem un ģimenēm vajadzīgi, jo balvu fonds sasniedz 150 tūkstošus eiro uz visu Latviju. Tā kā esam patrioti. Un vēl par vienu lietu gribu pastāstīt, ka tie vecāki, kuriem ir bērni ar īpašām vajadzībām, šajā te laikā līdz 22. decembrim arī jūsu bērniem ir dāvaniņas, kuras jūs varat saņemt bērnu un jauniešu centrā Rīgas ielā 110. Tas ir tepat Līvāna centrā, blakus Narvesen kioskam. Un līdz 22. decembrim šī te Ziemassvētku dāvaniņa katram bērnam ar īpašām vajadzībām.
Tad vēl runājot par tādu atbalstu mūsu draugiem, brāļiem Ukrainā, mēs esam uzrunājuši un arī jau un gūši jau atbalstu no uzņēmējiem. Vairāki mūsu novada uzņēmumi iesaistīsies palīdzībā tieši ziemas periodā, kad cilvēki salst, kad nav elektrības, kad nav apkuras. Un šobrīd tiek šajās divās nedēļās komplektēta palīdzības krava gan ar ģeneratoriem, gan ar siltuma pūtējiem, gan ar siltiem guļammaisiem, termosegām, lieliem termosiem, dažādām tādām lietām, kas ir tiešām ukraiņiem vajadzīgs, jo viņi šobrīd dzīvo augstos dzīvokļos, daudzi nepamet savu dzimteni, un mēs varam kopā palīdzēt. Un tā, ka šajā laikā paldies mūsu uzņēmumiem par atsaucību, es arī aicinu citus, ja dzirdat, arī iesaistieties, varat zvanīt man konkrēti personīgi, un tad noskaidrosim visus detaļās, kādā veidā palīdzēt. Un arī iedzīvotāji, uzzinot šo informāciju, jautā, kā mēs varam iesaistīties. Tad nu, ir tā, ka līdz pat Ziemassvētkiem kultūras centrā arī gaidīsim gan guļammaisus, gan termosegas. Ir tādas, ko var uzsildīt, ievietojot baterijas viņās iekšā. Gan arī varbūt liela izmēra termosus vai vēl kaut kādu siltu veļu, silts segas, kas ir tieši ziemai svarīgi cilvēkiem. Un to jūs varat nest uz kultūras centru darba laikā no otrdienas līdz piektdienai, pulkstens 10. Līdz 18. Vakarā, katru darba dienu kultūras centrā jūs varat atstāt šīs labās lietas, kas noteikti ukraiņiem noderēs. Paldies jau iepriekš. Un vēl vienmēr pastāst arī par iespējām strādāt, mācīties, tad šobrīd sadarbībā ar Nodarbinātības valsts aģentūru tiek komplektētas grupas tieši strādājošo apmācībām un būs iespēja mācīties valsts valodu, tātad latviešu valodu, angļu valodu, datorzinības, transporta līdzekļu vadīšanu un arī traktora tehnikas vadīšanu. Šeit jums ir jāiet Nodarbinātības valsts aģentūras mājaslapā, jāpiesakās šiem te kursiem, kurus finansē no Eiropas Savienības fondiem un ir tikai neliels līdzmaksājums, bet vēlreiz saku, ka tas ir tieši iespēja strādājošajiem papildināt savas zināšanas, tā ka grupas komplektējas ļoti ātri un nenokavējot šo iespēju. Un savukārt pašvaldībā aicinām darbā vairāk speciālistus, augsti kvalificētus, bet arī ļoti ceram, ka izdosies viņus atrast. Tātad viens no tādiem ir energo pārvaldnieks, kurš ir saistīts ar energo pārvaldību, lai mēs varētu pašvaldībā ekonomēt, optimizēt, iet dažādos projektos saistībā ar energo pārvaldību, kas ir šobrīd ļoti aktuāli. Ņemot vairāk visas resursu cenas, tāpat arī aicinam darbā būv inženieri, tādu tehnisku specialitāti. Šeit pieteikšanās līdz 16. vai 20. datumam, tur ir jāpaskatās tajā tieši sludinājumā. Un tāpat arī pa iestādēm, tātad bērnu un jauniešu centrā aicinām darbā direktoru. Pieteikšanās līdz 16. decembrim bāriņtiesā tiek meklēts loceklis, darbam bāriņtiesā līdz 16. datumam pieteikšanās. Un Rožupes pamatskola meklē sporta un veselības skolotāju arī līdz 16. decembrim ir pieteikšanās. Tāda lūk informācija šai nedēļai. Gaidam nedēļas nogali. Iedzīvotāji vaicā, kad būs Ziemassvētkos tirdziņš Līvānos, tad nu, tas notiks šo svētdien, 18. decembrī, un norises vieta pussalā pie Latgales mākslas un amatniecības centra. Tur starp citu vakaros iesaka arī iziet pastaigā. Tur jūs gaida ļoti skaists pārsteigums. Mūsu kultūras pārvalde ir izdomājis, kā uzrunāt iedzīvotājus, un tur tāda telts atrodas, kurā ir iespēja pabūt kopā gaišām domām. Tur ir betlēmes, tāda stilizēta betlēmīte. Un, protams, tas mums šajā Ziemassvētku gaidīšanas laikā ir jo īpaši vajadzīgs kopā būt ar ģimenēm, būt ar gaišām domām un, protams, visiem turēties kopā, atbalstot vienam otru un sekmējot mūsu novada arī kopējo attīstību katram savā vietā. Vēl visiem veselību un uz tikšanos kādā no nākamajām pārraidēm. Visu labu!